Dāmas un kungi, tas ir kaut kas nebijis. Maksims Kravčenko, kurš tikko nodejoja savu finālu un ieguva 4. Rezultātu, dejo ar pasaules megazvaigzni. Mūsu tenisisti – Jeļena Ostapenko. Jā, jūs neticēsiet, viņa ir šeit. Bez tenisa raketes, burvīgā skaistā tērpā. Un dejo rumbu. Kā jau jūs būsiet lasījuši ziņu portālos, tad Jeļena Ostapenko no tenisa brīvajā laikā arī nodarbojas ar dejošanu. Un kā viņa pati ir teikusi, tieši mācīšanās dejot, viņai ļoti daudz ko tenisā palīdz. Un Maksims ir tas, kurš viņai palīdz mācīties dejot. Aplausi Jeļenai! Aplausi visā zālē!